Don't worry about the jacket, just the bag. Cheers. Representation of the European Commission in the UK. Hopefully the applicants will respond and fix it. If they don't, the Home Office has said they're going to retain the full. Tā mēs tikko bijām Eiropas mājā. Tur bija tas pasākums, kurā mēs apskatījām un uzzinājām informāciju par mūsu tiesībām un pēc izstāšanos no Eiropas Savienības. Interesanti, bija dažas ļoti vērtīgas informācijas iegūtas. Jā, un arī parunājām. Un garšīgs ēdiens bija pēc tā. Jā, bija kartupeļu piezinis ar gaļiem. Braukājāmies un nonācām vienā vietā, kad bija pirms kaut kādiem vairākiem gadiem, pirms kādiem 30, 40, es precīzi neatceros, bet bija viens gadījums, ka te ir tāda zemes teritorija un mums te ir redzams tanks. Un stāsts ir tāds, ka šī zemes gabala īpašnieks, kurš nopirk šo zemes gabalu, gribēja šeit būvēt savu māju, bet viņam pašvaldība neļāv būvēt māju un viņš teica, ka viņš novietos tanku. Un pašvaldība ar to saprata, ka tanks ir angļu valodā arī nozīmē tā kā konteiners. Es domāju, novietos konteineru. Labi, novietoju konteineru, bet izrādījās, ka tas bija tanks. Šī zemes gabala īpašnieks dabūja īstu tanku un novietoja šeit padomju savienības kā tanku. Tā arī viņš šeit stāvis regulāri tiek apzīmēts. Un tā tankas stobras ir vērsts pret pašvaldību. Tā kā, lai ieriepa par to, ka viņam neļauta būvēt māju, kur viņš ļoti, ļoti gribēja šajā stūrītī būvēt māju. Un tā, kopš tiem laikiem te arī tanks stāv. Un viņš tiek regulāri apzīmēs, dažādās krāsās vienmēr mainās. Tur ir mīlestības uzraksts un jā, šeit ir tanks, viņam arī var uzkāpt virsū. Šādi, var staigāt pa tanku. Tanks, tanks. Labrīt! Rīts! Jā, mēs tagad aizgājām uz Hyde Park un mums ir Pokemon diena šodien. Mēs atkal Community Day un mēs esam atkal Hyde Parkā. Mēs ķersim Pokemonus daudz šeit. Šodien ir pašais lielais. Jā, šodien jauks laiciņš, rudenīgs, mazliet lapas var redzēt viskaut kur. Un mēs esam vietā, kur vakar bija viens no lielākajiem pikatu pēdējā 10 gadu laikā Lielbritānijā. Tur bija 700 tūkstoši, bet tagad te nav neviena un te būtu ļoti jauki. Jā. Jā. Tāds mums rītiņš. Jebkurā gadījumā pēc piketa nav nekāda liecība. Jā, viss ir mierīgi. Nav samētāts, viss ir kluss un mierīgs, jauks. Kā ar tev reizi tur notiek kaut kāds pasākums? Kā vienmēr? Kāds pasākums notiek Hyde Parkā? Don't go shy. Jā, man neviena šainī vēl nav. Turpinam ķert. Jauka rudzes.